Re, viss ēters ir te! Labākie no labākajiem un skanīgākie no skanīgākajiem. Kuru konkursos satiekas tikai augstas raudzes kolektīvi, kas gatavi savu varēšanu apliecināt starptautiski. Un viens šāds notikums būs jau turpmākajās dienās, tepat Jūrmalā. No rītdienas trīs dienu garumā notiks 5. Starptautiskais Baltijas jūras kuru konkurss, kurā uzstāsies kori no 5 Baltijas jūras valstīm – Zviedrijas, Somijas, Polijas, Igaunijas un, protams, arī Latvijas. Un vairāk uzzināsim sarunā ar konkursa māksliniecisko direktoru Jāni Ozolu. Labrīt! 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 Labrīt. Divu gadu pārtraukums tagad ir bijis, tas pandēmijas, es saprotu, arī šluss bija drusku pa vidu iestājies. Kā būs tagad sajūta? Tā kā jāiztausta vide no jauna, jāadaptējas vai tomēr dziedātāji jau gana silti ir tagad šajā laikā arī nebūs tā, ka pārmēr atdzisuši līdz? Nu, es ceru, ka atkal tas satikšanās prieks, ka tas būs tik liels, jo divi gadi mēs neesam tikušies. Un, nu, tiešām arī pasaulē konkursi nenotiek, tiek atcelt. Arī vēl šogad lielie konkursi ļoti grūti iet, ir maz dalībnieku vai arī tiešām tiek atcelti šie konkursi. Tā kā es domāju, ka tas viss, ka mēs tiešām tiekamies, ka mēs neatceļam, ka mēs būsim. Nu, būs tas dziedāšanas prieks, būs klausītāji, būs kora dziesma, būs kolosālā dzintara koncertzāle. Nu, es domāju, tas būs viens liels foršs prieks. Mm-hmm. Paralēli šim priekam, nu, ja tas tomēr ir konkurss, tad, protams, ka tur ir sāncensība. Un... Ai, tāda sāncensība. Tas ir dziesmu prieks. Sadraudzība. Ja. Sadraudzība. Bet tur nav mērķis atrast labāko reģionā ir, šajā ir. Gadā. Ja? Protams, ka ir arī tāds mērķis. Nē, nē, nu, ja nopietni, tas, protams, ir konkurss, bet nu, nu, mākslā tomēr tas nav sports. Nu, tomēr svarīgi ir izdarīt savu labāko un, un varbūt nav pat viss svarīgākais uzvarēt, bet es gribu īstenībā izmantojot izdevību, ka es esmu šeit pateikt skatītājiem, ka ir kolosāla iespēja izmantot kvalitatīvu sestdienu un svētdienu un arī piektdienas vakaru, atnākot uz kādu no šiem notikumiem, jo tāpēc, ka ieeja visos pasākumos ir bez maksas un bez maskas vēl pagaidām. Jūrmalā sola ļoti labu laiku, kas nozīmē starplaikos varēs pastaigāt gar jūras krastu, aiziet apēst kādu kruasānu un iedzert kafiju un arī sajust to prieku klātienē. Bet nu, bez maskas arī neiztiks arī, domāju, par to kori, vai ne? Nu, labi. Viesu status. Viena maska. Viena maska uz visu konkursu. Tas šoreiz ir tā kā ar joku. Bet kā ir ar to, es lasīju, iekļūt Eiropas Grand Prix ciklā? Tas būtu viens no tādiem tiešām mērķiem. Ko tas nozīmē? Tas cits svars, cita attieksme uzreiz, mēs kaut kā kvalificētos citādāk? Es uzskatu, ka mūsu konkurss, mēs cenšamies katru gadu, viņu, lai viņš būtu visaugstākajā kvalitātē. Un tieši tā iemesla dēļ, lai mēs varētu būt klātesoši tajā brīdī, ja kāds no lieliem Eiropas Grand Prix posmu koriem valstīm atsakās tātad organizēt šo konkursu. Tas klubiņš tik ciets, ka tur klāt pienākt nevar. Pašreiz ir nolēmts, ka klubiņš ir tiešām ciets, bet ir bijuši jau gadījumi vēsturē, kad tomēr kāda no valstīm, kāda no pilsētām saprot, ka viņiem ir citi mērķi. Un mēs noteikti esam pie durvīm, un visi zina, ka mēs esam pie durvīm, un tiklīdz kā tās durvis taisīsies vaļā, es domāju, ka mēs būsim pirmie, kas to kāju liks iekšā. Tā kā tas ir viens no mūsu vislielākajiem mērķiem – Jūrmalu, Jūrmalas pilsētu, Latviju padarīt par vienu no EGP, no Eiropas Grand Prix posmu vietām. Kas tad būs šajā konkursā žūrijā? Kas vērtēs tos kursus? Saprotu, ka katra valsts tur no Latvijas divi? Un... Nē, no Latvijas viens. Viens. Mums vienmēr ir starptautiskā žūrija 5 cilvēku sastāvā, un no Latvijas vienmēr ir viens cilvēks, kurš ir iepriekšējā konkursa obligātā skaņdarba komponists. Un iepriekšējais konkurss mums bija 2019. gadā, kad komponējām uz skaņdarbu Uģis Prauliņš. Tātad Uģis Prauliņš būs šogad žūrijā. Mums būs Eugenijs Kuss no Polijas, Egidijus Kavec, kas no Lietuvas, Anģela Masļaņikova no Kievas operas kora vadītāja un tā, ko es vēl aizmirsu. Nu visi meistari vienmēr cik. Un Hirvo Surva no Igaunijas, pilnīgi Baltijas jūras reģions. Obligātais skaņdarbs arī Selgas Mencis šajā reizē, jā, tā kā tas arī Amor Vinči Tomnija būs interesanti klausīties, gan jauktā kora, gan sieviešu kora izpildījumā. Nu ko, Zviedrija, Somija, Polija, Igaunija, Latvija, 5 valstis. Konkurss ar klauvēšanos pie Eiropas durvību. Un satikšanās prieku. Satikšanās prieku Jūrmalā, brīnišķīgi. Tieši tā, un arī tiešraides, protams, un arī skatītāju balsojums. Tā kā, ja jūs esat klātienē, jūs varēsiet balsot par savu mīļāko kuru klātienē. Ja jūs neesat klātienē un skatāties tiešraidi, būs arī iespēja nobalsot par savu skatītāju simpātiju. Lieliski. Paldies, Jānis Ozols. Paldies. Festivāla mākslinieckais direktors mums šobrīd.